Arēna Rīga piedāvā. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Sveiks, Kaspar! Nu, sveiki, sveiki. Klau, es vienmēr es gribēju uzprasīt tev tādu jautājumu. Iedomājies atlidotu marsieši uz zemi. Un skatās, šitā civilizācija kaut ko skraida pa laukumu, tur spārda bumbu un mēģina trāpīt vārtos. Kad viņi saprat, ko mēs darām? Es domāju, ka noteikti. Man pat nav nekādas šaubas, ka arī kaut kur marsieši varētu spēlēt kaut ko līdzīgu. Un es domāju, ka tas, ko noteikti tāds marsiets uzreiz redzētu, ka cilvēki labi pavada laiku, vai viņiem uzreiz būtu skaidri tie noteikumi, to es neesmu pārliecināts, bet tas, ka cilvēki pavada labi laiku, savā starpā, nezinu, runājot, grūstoties, to es noteikti, par to es esmu pārliecināts. Man patīk tev atbildi. Jo visā cilvēks ļoti sasūdīt iracionāli, vienkārši pieauguši vīrieši skraida pa pļaviņu, sasvīduši viens otram, mēģina atņemt piepūst ādas gabalu. Tas šit kā nav nekādā jēgā, nu tā, no racionālā. Ja tā filozofiski pieiet, tam jau tad katru nodarbu var uztaisīt pat diezgan iracionāli. Bet es domāju, ka ja mēs tieši uz sportu skatāmies vai uz futbolu, tad tā prioritātei būtu jābūt tomēr, ka pirmkārt mēs skrienam, kas jau ir labi, ka mēs esam fiziski aktīvi, ka mēs skrienam ar smaidu uz lūpām, mēs esam pozitīvi, kas arī ir ļoti labi. Nu un tad, protams, ir šis mazais sacensības elements, kas arī ir labi, kas tev daudz ko iemāca, un ir šis komandas elements futbolā, kas iemāca tev varbūt kaut kādā veidā sarunāties pēc tam gan ar marsiešiem, gan ar komandas biedriem, gan ar visiem pārējiem. Tā kā es domāju, nu, sports tādā šaurā nozīmē daudziem var likties ļoti iracionāls un nesaprotams, bet ja mēs tā iedziļinamies un domājam plašāk, tad sports īstenībā skaļi būtu teikt ir visam pamatā, bet daudz kam ar daudz ko var vilkt paralēls tieši ar sportu, kur sports tev var parādīt un iemācīt. Ļoti labi. Klaundā pirmais skaņdars, ko mēs dzirdējām, Big Bad Wolf, kas tas tāds bija un kas tā nebija dzirdējis? Nu, šobrīd Latvijas futbols vispār tiek asociēts ar vilku, tā kā, bet šai dziesmē diezgan konkrēts stāsts, jo šī nav pirmā reize, kad es tieku saistīts vai man komanda tiek saistīta ar vilku un nu, tādu vienu no manām veiksmīgākajām sezonām karjerā es aizvedīju Reading FC, kas bija Anglijā, kad mēs izcīnījām pirmo vietu. Tani Anglijas pēc rangu otrajā līgā un mūsu dziesma
otro sezonas pusi bija tieši šī dziesma, Big Bad Wolf, un jā, tur interesants laiks mums tas izvērtās, jo mēs līdz jaunam gadam bijām principā tabulas leizgalā, un tā kā es pārnācu pirms tam no komandas, kas bija daudz ambiciozāk un daudz labāk, man likās, ka nu, šī sezona priekš manis būs tāda, nu, nepārāk veiksmīga, ja tā varētu izteikties. Un pat pēc jaunā gada mums atnāca pāris jauni spēlētāji, es pārstāju dzīt bārdu un uzradās šī dziesma. Un šī dziesma principā pavadīja tad mūs tos otros 5 sezonas mēnešus, un manuprāt, mēs zaudējām tikai pāris spēles, viena no tām bija pēdējā, kur jau vairs nekas neizšķīrās. Un nu, tā kļūpa par tādu, principā, klubu himnu. Un, nu, šobrīd Vilks ir arī Latvijas futbola izlases simbols. Vilks, kurš iemieso konkrētas vērtības, kas ir cīņas gars, kas ir tāda vienotība un lepnums. Un es ceru, ka šis Vilks, kurš it kā man dzīvē visu laiku kaut kur seko, atnesīs veiksmi arī Latvijas futbolam. Nu, bet Vilks jau tas labs totens, te pašā laikā no Vilks jau ir tāds komandas spēlētājs, nu kā dzīvnieks viņam, ne? Viņa jau bariņos tomēr šeptējās un neatstāja savējos un stiep līdzi. Un tādās ne arī viņš der futbolam kā komandas sportam. Es domāju, ka tas, ar ko tu gribēji asociēt, nu tu jau spējas pamatot ar daudz ko. Šobrīd tie maskot komandām ir visdažādākie, sākot ar Igauņiem ir ezīts ar izkapti, dažam labam Anglijas klubam šobrīd vispār ir boilers, tā kā, nu, mēs dzīvojam laikam tādā laikmetā, kur mārketingam un tādai kaut kādai simbolu nozīmē ir pastiprināta vērtība, kā mēs varam šo ideju savus tās vērtības iznest, bet, nu, Vilks, es tiešām domāju, saistās ar šīm vērtībām, kuras mēs gribam ieaudzināt mūsu jaunajos futbolistos jau no pašas mazotnes, un skaidrs, ka šis Vilks nav radies nejauši, viņam aizmugurē stāv diezgan liels pētniecisks darbs, un sākumā tu atrodi to, ar ko tu gribi asociēties, un vēlāk jau tu sāc iedziļināties, ko tas viss sevi ietver, un es varbūt neatkārtošu visus, cik lielos baros viņi uzturās vai kā viņi aizsargā vājākos, bet skaidrs, ka pētot šo vēsturisko un simbolisko nozīmīgumu, nu tad arī izkristalizējās tās vērtības, ar kurām mēs gribam saistīt sevi. Un, nu, priekš manis tas lepnums pārstāvēt savu valstvienību, lepnums pārstāvēt savu valsti. Tās ir tās tēmas, kuras, nu, pat šeit studijā runājot ar tevi, man skudriņas iet pa kauliem. Un tas ir tas, kā es to jau gribu iznest. Šobrīd tas ir caur Vilku, un šīs vērtības mēs atsocējam tieši ar šo Vilku tēlu. Nu, tur jau varētu arī uzgavilēt latviskais katrā latvietī, jo Vilks ir tāds pelēks, un latviešiem jau tā pelēkā krāsa ar vēs nedod, bet ko ar marketingu? Nu, tu nezīmēs pelēku Vilku uz plakātiem un nezinu, krakliem. Nu, tas jau ir marketingu. Es arī izdomāju, kādā krāsā viņš būs. Vilks ir pelēks, protams, ka pelēks. Vilks ir pelēks. Uz zelta fonu būtu labi. Uz zelta fonu? Vai zelta kontūru? Nu, es nezinu. Es improvizēju. Tas būtu interesanti redzēt. Es pieļauju, ka uz zelta fonu viss izskatās labi. Arī pelēks Vilks. Katrā ziņā kontrastējot ar to pelēkumu. Bet nu, mēs paši gribam būt tas zelta fons. Mēs gribam būt tie, kas šo ideoloģiju, šīs vērtības ienes un atdzīvina. Uz laukumu, ārpus laukumu mēs gribam būt piemēri. Vilks, kā es smejos, tagad vadība federācijā ir vajadzīga, lai iet uz valdes sēdēm, bet jau tādās tikšanās ar bērniem vai tikšanās ar plašākām publikām, kopš mums ir šis Vilks, tad šo vadības klātbūtni bieži vien pat dažs labs palaiž garām. Kad tu teici, boilers esot vienai komandai, tas kaut kādā marketinga sakarā viņam kaut kādu būmateriālu veikalu reklamē? Vai es pieļauju, ka jā, bet nu, diezgan interesanti. Pirmkārt, tu nevar saprast uzreiz, ka tas ir boilers. Sākumā tu domā, varbūt tā ir šokolāde vai tas ir maizes klaips, bet beigās izrādās boilers. Nē, nu tad mums ar Vilku ir sasūtīt paveicis. Es domāju, ka labāk ir labāk ir, lai šī asociācija ir saprotama, patīk vai nepatīk kādam, tas ir cits jautājums, visiem mēs izpatīk nevaram, bet tomēr vienkāršāk ir, ka
Tu nav jāsāk ar to, lai, ka tu skaidro, kas ir šis elements tavā priekšā. Nu ko, klausamies dziesmu. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Kaspar, bet mēs tā kā noskaidrojām, ka gan jau arī uz Marsa kaut kādas spēles spēlējos. Spēles ir cilvēkam ļoti svarīga tā kā dzīves sastāvdaļa, vai ne? Es domāju, ka tas azarts, tas adrenalīns, sports jau vispār tāda interesanta lieta ir, ka ir daudz tās ēnu puses, bet tad, kad tu paliec bez sporta, tu saproti, ka tu atdotu daudz ko, lai atkal būtu atpakaļ sportā. Un es jau vienmēr esmu teicis, ka cilvēkam vajadzētu tiešām darīt to, ko viņš mīl un kas viņam patīk, kas viņā izraisa emocijas. Un nu, man paveicās tas, ka man izdevās piepildīt vienu no saviem tiem lielajiem sapņiem, uzspēlēt profesionālu futbolu uz lielākās skatuves. Un man ir atkal paveicies, ka es varu turpināt darboties sfērā, kas man ir vistuvāka sirdī. Un es domāju, ka ja katrs cilvēks atrast to lietu, ar kuru viņam patiešām patīk nodarboties, mazliet atstājot kaut kādas merkantilās vēlms otrajā plānā, es domāju, ka mēs runātu pa daudz tādu pozitīvāku un dzīvespriecīgāku sabiedrību, nekā tas ir varbūt šobrīd. Bet, kad tu pats taisies uz to federāciju, tu tam arī piegāji tā kā sportam. Nu, reko, es sacensību vajag vinnēt, ja? Tu zini, kā sportists vai neaktīvs sportists visam pieiet kā sacensībai. Izanalizē, pastās labākos resursus, vājās puses, noslēp. Tieši tā, izanalizē. Izdomā to savu rīcības plānu un tad iet aktīvi uz mērķi. Droši vien agresīvāk nekā to dara varbūt tās cilvēks, kam nav bijusi šī pieredze sportā. Un šis azarts, šis adrenalīns, tas, ja tev vēl ir cienījams oponents vai izaicinātājs, tas tev vēl vairāk uzsitās asins. Un, nu, pa lielam,
Ja man būtu jāsaka, droši vien tā ar godu zaudēt, es māku tikai saviem diviem bērniem pārējiem visiem. Man ir ļoti grūti jāpiespiežās, un es zinu, ka tādi cilvēki, kas man ļoti labi pazīst, arī viss nenozīmīgākajās galda spēlēs redz, kad manī parādās šis sportists, un kad tad... Nu, es neesmu tāpat labākā kompānija, vienalga vai es vinnē vai zaudē, kaut gan vienmēr mēs uzsveram, ka tev ir jāmāk gan uzvarēt, gan zaudēt, bet nu, sportisti bieži vien iegrimst tādās galējībās. Bet nu, mācēt, zaudēt, kas tāpat mācēšu? Nu, zaudē, saņemies un spēlē tālāk, nu, kur tu kaut kā izlikties, ka nepārdzīvo, nu, ir taču skrobi, ka zaudē, pareizi. Labāk jau pārdzīvot, es domāju, ka labāk izlaist to ārā, sportā redzi tā, tas lielais bonus, ka tev jau pa lielam pēc nedēļas ir jauna iespēja visu vērst pa labu, un sports, tas ir emociju biznesa, racionalitātes tur bieži vien ir ļoti maz, un tev šis emociju spektrs, kuram tu izeji cauri kaut vai vienas spēles laikā, ir milzīgs, un tas nav tikai, ka tu atrodies uz laukumu, tagad atrodoties tribīnēs un sekojot līdz komandai, nu, godīgi sakot, man ir grūtāk nekā tas bija uz laukumu. Uz laukumu varbūt kaut kāda daļa tavs galvas un kāja okupē tāpat spēlēšana šeit, principā. Nav kur likt adrenalīnu. Nav kur likt to adrenalīnu, jā, un tad tu jūts iekšēji prātā, jo jācenšās jau tomēr saglabāt šis iekšējais miers, bet nu, skaidrs, ka emocijas. Emocijas lauž sārā, un sports ir tas, kas manī, futbols ir tas, kas manī izraisa šīs emocijas. Nu, bet tagad tu šajā sacensībā tiks par federācijas vadītāju, esi vinnējis tankš, un tu tagad izsit tās duras, nonāc nākamajā telpā, un tur nav sports, tur tāda politika sākās. Tur pilnīgi cita dimensija, pilnīgi cits šepts, pilnīgi cita runāšana, tur nevar vairs tā vinnēt, tur ir tā kaut kā jāpeld un jākombinē. Tur ir noteikts veids, kā vinnēt vai kaut kas, jā, nu, tas ir arī savā ziņā sports. Tas bet varbūt ir mazliet savādāks, taktiskāks, jā, tas ir droši vien tāds mazliet taktiskāks. Tev varbūt, tu nevar būt ikdienā tik tieši, tev ir jābūt mazliet piezemētākam. Varbūt ilgtermiņā domājošam vēlams. Tas ir liels izaicinājums un skaidrs, ka tikko nākot no laukuma, tev ir maksimāli ātri jāizslēdz no sevi šis spēlētājs. Skaidrs, ka viņš tur iekšā ir un viņš laužās ārā pie jebkuras izdevības, kaut vai uzvarēt spēli. Man arī gribas skriet laukumā un lekt viss un apsveikt. Pat pie laukuma atrodoties, man var rādīt visdažādākās sporta būvas, cik skaists ir tribīns vai cik skaists ir VIP ložas izbūvētas, un es tāpat tās jūtu, ka man velk vairāk uz to laukumu, un tādu īsto Kasparu to var ieraudzīt tikai tā, ka viņš ir maksimāli tuvu laukumam. Bet jāmācās ļoti daudz ikdienā, izaicinājumi ir arī ļoti daudz, bet kā jau es teicu, tam visam apakšā tāpat ir futbols. Un, bet, nu, tomēr atšķirās tā lieta, ka tev tā sportiskā domāšana, tas komandas doma, kā tu spēles, bet tagad tā lieta tik savādāk. Pastāst, kā tu varbūt sagrupējies vai kā tu novērtē šos pirmās dienas vai pirmos gājienus šajā federācijā? Tev ir jāmāk paskatīties mazliet savādāk nekā futbolistam, jo, ja tu uz visu skaties tikai kā futbolists, tad tas liksies tā. Bet tad, kad tu iemācies paskatīties jau ne tikai kā futbolists un varbūt tās kaut kādas lēmumas pieņemt pretēji tam, kā domāt futbolists, nu, tie ir tie pirmie pārbaudījumi, bet nu, labā ziņa ir tā, ka tu jau mācies uzsūc to informāciju un jau aizvien vieglāk tev tas padodas. Pagaidām iet? Pagaidām ļoti patīk. Ļoti labi. Klausamies nākamā dziesma. Too soon, flew a lane down on the yellow moon.
Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Kaspar, es vienmēr skatoties kaut kādas filmas par bandītiem, domāju, kā viņiem tā kruta visi tādās, nu, tādā kārtīgā, tādā kolektīvā, un tur noiet un kaut ko izdara slikti, tev vienkārši nošauja un sod uzreiz, ja tu kļūdies, un banda turās kopā. Vai tādu mūsdienu sporta komanda arī ir tāda banda vai nā? Tādā kolektīva, tā uzticība. Ir viennozīmīgi. Es domāju, ka pašā pamatā lielākā daļa sportista tāpat tās ir liela egoisti. It sevišķi, kur ir iesaistīta liela nauda. Jo es domāju, ka tu pats zini, ka kas tu mums vairāk interesē vai par ko parunāt, ka cik kurš pelna vai kuram ir labāka mašīna. Bet es esmu bijis komandās, kurās šis komandas gars ir ļoti izteikts. Un jāatzīst gan, ka tie labākie komandu kolektīvi parasti ir tieši tajos zemākajos līmeņos, jo es zinu, ka pirmās komandas, vai kurās es spēlēju Latvijā, kā tāpat Audi, kurā es sāku karjeru, tāpat Ventspils, es zinu, ka mums principā katru nedēļu bija kāds komandas pasākums, un šī komanda varēja savā starpā kārtīgi saplūkties, bet tu zināji, ka nākamā rītā tas jau viss būs aizmirsies, un mēs uz laukumu iesim tiešām kā viens saliedēts kolektīvs. Un kolektīvu saliedēt kolektīvu jēgu nevar nepārvērtēt. Es domāju, ka tas ir ļoti būtiski jebkurā nozarē. Un ja tev apkārt ir tavu domu biedri, cilvēki, kuri... Nu, es domāju, ka viena no lietām, ko es vairāk novērtēju, ir tāda, kur pateiks tev arī tās sliktās ziņas, man liekas, tas ir ļoti būtiski. Ja tev šādi cilvēki ir apkārt, tad arī tev pašam būs vieglāk uzņemt šo informāciju, pārstrādāt šo informāciju un varbūt adaptēties kaut kādai vienai vai otrai situācijai. Bet arī tu pareizi saka, tā kā tās zemāko līgu komandas ir daudz tādas no viena otrai uzticīgākas, jo tur nav tāda arī kadru mainība. Viņas tomēr vienu kaut kādu geogrāfiskais, valstiskais, viņi kaut kur vienā pilsētā bāzējās vai nezinu, vienā fabrikā strādā, bet tikko tā ir profesionāla komanda, tad tur sākās jau ņigu. Vienmēr ir droši vien vieglāk veidot kolektīvu, ka tev tas ir viens kopējais vienojošais elements. Tāpēc izlasēs droši vien, ka sākotnēji šis valstiskums, šī lepnība par savu piederību, tas ir tas, kas var vienot. Tad skaidrs, ka tas ir atkarīgs no attiecīgiem kadriem, cik lielā mērā tas izpaužās. Tas ir cits jautājums, bet kas attiecas pa futbolu visaugstākajā līmenī, nu, tas ir arī uz doto brīdi biznesa visaugstākajā līmenī. Un tur katrs spēlētājs, varētu teikt, ir tāds uzņēmums, kurš cīnās, kurā vairāk ieguldīs. Un viņi savā starpā pa lielam konkurē. Un tāda īsta draudzība. Nu, skaidrs, ka ir tādi spēlētāji, kuri spēlējuši no bērnu dienām kopā, bet tādas draudzības, kas veidojās tieši karjeras laikā, nu, es domāju, pārāk daudz es neesmu redzējis. Skaidrs, ka visi viens pret otru izturās ar cieņu, bet tāpat tās parasti tāda kārtīga draudzība veidojās vai nu pēc nacionālā principa, vai nu pēc principa, ka tu ar kādu esi bērnībā spēlējis kopā, un tu jau esi kaut kādas šķēps ar viņu salauzes agrā bērnībā, kuriem tev vairs nav jāiet cauri. Bet es domāju, kā tas skatītājs, kurš to jūt, viņš es jūt, ka tā varbūt tā lauku, nezinu, tur Audum fabrikas komanda ir sirsnīgāka, bet ja viņš jūt, nezinu, savas valsts izlasē līdzi, un tur pēkšņi spēlē, nezinu, mori vairāk nekā viņam līdzīgie, tad kā viņš spēja just līdz tai komandai, kur ir tā kā, nu, savākt pēc citiem principiem nekā tā vietējā kaut lojalitāte? Ļoti grūti. Kas tur aizrauj? Te ir vairāk aspekti, kā uz to skatīties, jo skaidrs, ka viens ir šis lokāli patriotisms, ka tu fano pa vietu, no kuras tu esi. Es domāju, ka tam ir ļoti liels spēks. Es domāju, ka mums katram ir vieta, no kuras mēs nākam un kur mēs patiesi jūtamies kā mājās, lai vai kā mums gribētos dzīvot Londonās, Ņujorkās vai Parīzēs. Kādās vēl tur, nu, Parīzē, kuram tad tur gribētos dzīvot, bet ir tā vieta, pa kuru mēs varam saukt pa mājām, un valstī, kurā futbols tiešām ir šī īstā kaisla, kā šī īstā mīlestība, kā Anglijā, nu, tur šis lokāli patriotisms ir ļoti liels. Principā mēs varam pačīkstēt pa kaut kādām komandas vadības īpatnībām vai varbūt politiskiem gainiem, kuriem tu
kurus tu īsti neatbalsti, taču pa lielam piederība klubam tiek pārmantota ģimenēs, paaudzēs, un principā es esmu novērojis, ka kāds jaunāks ģimenes loceklis izvēloties atbalstīt klubu, kurš varbūt uz to brīdi ir topā vai uz to brīdi tajā spēlē lielākā zvaigznes, ka principā ģimenē tā ir vesela traģēdija. Tā kā nu, mēs grāmatās senos laikos esam lasījuši pa kā viņi tur ģimeņu naidu vai vēl kaut ko. Nu tad principā Anglijā tas pats aizvien vēl pastāv uz futbola rēķina, kas ir nu, no vienas puses liekas absolūts absurds, bet no otras puses tā ir tāda lieta, uz ko gribētos tiekties šeit Latvijā. Gribētos, lai šeit Latvijā ir tāda sekotība šīm komandām, kur dēļ cilvēki paliek nu, mazliet traki. Tā droši vien viņas ir jāsauc, lai mums ir spēcīgi klubi, kuriem nemainās nosaukumi īpašnieki katru dienu, bet lai tiešām mēs varam trīs dažādas paaudzes kopā sekot un daudzus gadus just līdz vienai komandai. Tas ir, kā man tikko bija atvada spēle Audi sastāvā, kur ar vienvēl man spēlē divi brāļi, kur man ikdienas darbus dar mans tēvs, un kuram seko līdzi visa mana ģimene, nu, teikšu, ka tās emocijas ir pavisam savādākas, un tu vari piekrist, nepiekrist daudz kam, bet tāpat kā tev ir šī vieta, kurā tu vienmēr gribi atgriezties, ir šis klubs, kurā tu vienmēr gribi atgriezties, un es domāju, nu, nevajadzētu aizmirst vietas, no kurām tu nāc, un tas īstenībā diezgan nereāli. Es redzu, kamēr tu to saki, es izdomāju tādu, bet tu spēlē kaut kādu Anglijas tur komandā. Likās, teiks, tu aizmīgi. Nē. Tu spēlē kaut Anglijas komandā, un varētu būt tā, ka vietējie padomā, tur kaut kāds gorkš atbrauc no ārzemēm, tā jau vairs nav mūsu komanda, tur svešajā spēlē. Tas būtu viena loģika. Bet otra loģika, mūsu pāķu komanda ir tik kruta, ka viņi nopirka pat gorkšu. Un mēs varam panot tālāk, ja mūsu ir lepni. Tu redzi, tas viss ir, kā tu uztver lietas un kā tu pagriez, uz katru lietu var skatīties. Tas tā kā tavs jautājums pa marsiešiem, tu var skatīties, ko tie muļķi dara, bet tu var redzēt, cik daudz šī nodarba dod tiem muļķiem. Tur ir kaut kāds vienest, padomāsim par to, klausamies nākamo dziesmu. Just can't wait. Cancel the thing that I said I'd do.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Kaspar, esi bijis Staicelē, un staicelieši saka, ka viņi esot Latvijas futbola galvaspilsēta. Tā varētu būt? Es atdzirdēju, ka viņi Stārķu galvaspilsēta. Bet tur jūs sasūtīja daudz futbola laukumu. Staicelē uz doto brīdi, kā viņi tiek traktēti, ir Latvijas futbola federācijas treniņu centrs Staicelē. Bet māju skaitu un iedzīvotāju skaitu stadionu daudzums tur ārprātīgs vienkārši. Laukumi, jā. Un tur pat ir futbola bumba pašā centrā ielas mā. Klau, bet tā var būt tāda laba vieta, kur to futbolu tā kā arī kultivē tālāk, ja tur ir kaut tradīcija. Uz to brīdi Staicelē arī trenējās liela daļa jaunatnes izlases akadēmijas, dažādas talantu skatas. Tā ir tā vieta, caur kuru iziet lielākā daļa jauno talantu Latvijā. Vajadzētu varbūt vēl kādu tādu vietu kaut kur Kurzemē vai Latgalē, nevar tādu pašu bāzīt uztaisīt. Futbols jau lēts, ka tur vajag mauriņu un vārtus. Uz doto brīdi tas arī ir viens no virzieniem, kurām mēs strādājam, parādīt vai tā teikt pārdot valstī futbolu. Jo es nekad neesmu slēpis, ka man tā gribētos, lai futbols ieņem Latvijā to lomu, kur tam ir visās lielākā daļa pasaules valstīs. Un skaidrs, ka viena no lietām, kas palīdzētu realizēt šo uz doto brīdi sapni, ir tieši valsts aktīvāk iesaistē futbolā un tā attīstībā, jo mēs ļoti daudz skandinam par Islandes modeli, kā islandieši ir principā no nekurienes 300 tūkstoši iedzīvotāji, jā, valsts nonākusi principā topos lielā daļā sporta veidu, bet nu, tas, ko islandieši darīja, viņi izdomāja, ka sports būs tas, kas atrisinās ļoti daudz sociālas problēmas un tika veikts milzīgas investīcijas tieši futbolā. Tika uzbūvēts, ja nemaldos, 13 apjumts halles, vairāk simt futbola laukumi un tagad ir pagājuši kādu 15 gadi droši vien un Islandes spēlētājs droši vien, ka ir viens no vispieprasītākajiem produktiem Eiropas futbola tirgu, un es domāju, ka tas ir lielisks piemērs, tikai lai mēs varētu sakot šim piemēram, tad mums tiešām ir nepieciešama šī valsts palīdzība tieši šīs infrastruktūras izbūvē, mums ir nepieciešams, lai mēs mazliet pamainam šo sporta politiku, pamainam šīs sporta prioritātes, jo es domāju, ka mums ir jākoncentrējas daudz vairāk uz grassroots un tautas futbola līmeni, lai mums nodrošinātu apstākļus, lai katrs Latvijas iedzīvotājs varētu nodarboties ar futbolu, vienalga kādā līmenī viņš to izvēlas darīt. Un es domāju, ja mēs to visu kopā ar valsts spētu nodrošināt, tad jau pēc gadiem 10 mēs arī varētu nevis cerēt uz brīnumu, bet runāt par kaut kādām likumsakarībām, kur mums ir jābūt, jo tikai tāda plānveidīga darba rezultātā, kur mēs nodefinējam, ko sports dod valstī, ko sports nozīmē valstī, mēs varam cerēt, ka mums arī augs pirmkārt jau veselīgi, fiziski aktīvi jaunatni, un pēc tam jau no šiem jauniešiem talentīgākie spēs sevi realizēt profesionālā sportā. Kā mums ir futbola? Ir tādi, nu, daži sporta veidi tādi, nu, nacionāli Latvijā, dažos ir vairāk krievi, dažos vairāk latviešu, nu, tā pēc tā kā runā. Kāds ir futbols? Es domāju, ka futbols ir ļoti internacionāls uz doto brīdi. Gan latviešu spēlē, gan krievu spēlē? Gan arī ārzemnieku spēlē. Uz doto brīdi mums veidojās arī komandas, kurš sastāv no ārzem studentiem. Futbols ir tāds vienojošs elements, ja varētu teikt. Viņi jūtās mazliet tā kā vientuļi ārzem studenti, viņi savācās savā komandā. Lielisks veids, kā integrēties. Mēs kopā varam savākties, paspēlēt futbolu, parunāties, atrast jaunus draugus, nu, tā atkal ir tavs sarunas sākums par marsiešiem. Klaun, vai tu esi bijis, es dzirdēju no staiceliešiem, ka viņam esot līgo svētkos tāda lielā futbola spēle ziemeļa par dienvidiem, ka vietējie spēlējot pusciems, sanāk viena puse un otra puse, un tad viņam mērstot lielā. Kamēr vēl nav Jāņa, kamēr viss nav pillēs, un baigais vietējo futbola maču, tam ir skaista tradīcija, ne? Ne tikai skatīties tiem puikām, kas spēlē arī paši vietējie blieži. Jā, staicelē šogad man izdevās uzspēlēt arī pret 100 bērniem. O?
tas arī bija ļoti interesants eksperiments, ja tā varētu teikt. Tā kā ir visdažādākie veidi, kā spēlēt futbolu, kur spēlēt futbolu. Nu, mums tas mērķis ir, lai tiešām futbolu spēlētu visur, katrā skolā, katrā bērndārzā, katrā parkā, katrā mežā. Jo, kā pareizi jau tu teici, futbolam daudz nevajag, bet futbols var ļoti daudz dot atpakaļ. Tas var daudz dot atpakaļ pašiem cilvēkiem, tas var daudz dot pašai valstī, jo uz doto brīdi mēs kopā ar UEFA esam veikuši pētījumu, un viens no tā rezultātiem ir, ka principā katru gadu amatieru futbols valstī ienes 40 miljonus eiro, kas, es domāju, nav maza nauda, un savalkot visus šos faktus kopā, varbūt pamainot tās prioritātes, kuru virzienā mēs skatām, vai lai tam futbolam nebūtu visu laiku jābūt tādā lūdzēja lomā, bet lai viņš arī varētu parādīt šo savu vērtību tieši valsts līmenī, es domāju, ka nu, šo visu palabojot mēs nākamo 10-15 gadu laikā jau runātu par tiešām tādu stabilu sportistu paaudzi. Nu jā, nu varbūt kā basketbolists kāds apvainos, ja tas tā iedomājas, nu basketbolam vajag tādu parketa grīdu, kaut kādus tur vairogus, kurvīšu spītus, vajag bumbu, kas tur tā atsperīga, nu ļoti specifiski un daudz infrastruktūras. Bet futbolu var spēlēt, nu tiešām jebkurā kūtspakaļā, jebkurā pļaviņā, jebkurā mauriņā parkā starp trim kokiem. Tā ir kultūra. Tur vienkārši var. Kultūra, jā, var gan garš, gan tievs, gan īsts, gan resns, viss var spēlēt futbolu. Nav tā kā, nu tu neesi purziņa garumā, tad basketbols tev būs tikai tādā un tādā līmenī. Nu, kaut jā, ir daudz sporta veidu, kur ir limitēti pēc dažādiem gabarītiem, kā tu pats pieminēji, vai varbūt tās, nezinu. Tu esi ļoti liels eksperts motosportos, kāda ir šī atlases kritērija tur, bet futbols, es domāju, viennozīmīgi ir viss demokrātiskākais sporta veids. Un uz doto brīdi tam ir milzīgs neizmantots potenciāls Latvijā. Un kā es teicu, ja mēs spēsim pamainīt veidu, kā mēs domājam, ja mēs spēsim parādīt, kāpēc valstī, kāpēc arī tiem pašiem sponsoriem ir jāiegulda naudu sportā, tad es domāju, ka pēc gadiem mēs runāsim tiešām par ļoti spēcīgu futbolistu paaudzi. Nu, ko padomājam, katrs, nu, tagad, kas klausās rādio, arī tur puiku vai meiteni, vai domāju, ka tieši tas ir viņa sporta veids futbols. Iztēlojamies, vai tas mums patīk, un paklausamies tikmēr nākamā dziesma. I was raised at a steelhead swamp, Jersey, some misty years ago, through the mud and the beer, the blood and the cheers, I seen champions come and go. So if you got the guts, mister, yeah, if you got the balls, you think it's your time to step to the line and bring on your wrecking ball, bring on your wrecking ball. Bring on your wrecking ball. Come on and take your best shot. Let me see what you got. Bring on your wrecking ball. Now my home's here in these meadowlands, where mosquitoes grow big as airplanes. Here where the blood is spilled, the arena's filled, giants play games. So raise up your glasses, let me hear your voices come. 'Cause tonight all the dead are here, so bring on your wrecking ball. Bring on your wrecking ball. Bring on your wrecking ball. Come on and take your best shot, let me see what you've got. Bring on your wrecking ball. We'll be right back.
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Kaspar, man tev vēl tāds jautājums. Kāda ir pati jocīgākā vieta vai jocīgākais laukums, kur tu esi spēlējis futbolu? Man grūti iedomāties vispār... Vieta, es tev izstāstu desu, kur es redzēju. Manā tādā acīs jocīgākā vieta futbola laukumam ir Smiltenē. Tur ir meteorīta krāteris, kas ir smuka tāda bedra, visapkārt ir valnis, un tur vidū ir futbola vārti. Un līdz ar to, ja tu bumba esi garām, viņi vienmēr atrieba apakaļ, nav jāiet pakaļ. Man liekas, tā ir unikāla vieta, kur spēlēt futbolu. Kas tev ir jocīgi? Tas varētu būt ļoti labs jauns futbola paveic, ja tā varētu meteorīt teikt. Meteorīta futbols, kur bumba vienmēr atnāk atpakaļ. Tu varētu sarunas ar kādu spēli tajā laukumā, tas būtu stilīgi. Tas starp citu nav. Pēc mēs pasaules presa uzmanība ir garantēta. Latvieši spēlē futbolu meteorīta krāterī. Viss tas ir... Nu. Uz pasaules futbola kartas mēs noteikti uzvildu traknu krustu. Ietiksēši ir tieši tā. Tieši tā. Bet nu padomā, kas tev bijis jocīgākā vieta, kur es futbolu spēlēju? Pēc es redzēju, viss trakākās. Droši vien tā grūti atcerēties, bet, nu, principā, es redzēju, ka spēlē futbolu bezdibeņu malā, kuras man likās jocīgi, jo diezgan dārgi sanāk. Es esmu spēlējis futbolu Cēsu cietumā, kur, principā, zāle ir līdzīga kā šeit, tikai nu, tās ir nagls, kas nāk, ka, principā, jebkurš sitiens pa griestiem ir cauri bumba. Es esmu spēlējis futbolu vienā no mūsu mūzikas festivāliem, kur laukums laikam bija, nu es pieļauju kādu 3x2 metri, bet vienā brīdī mēs 6x6 tur spēlējam ar kaut kādiem bērniem. Tā kā, nu, futbolam redzi tā maģija, ka, ja ir tā bumba, viņa jau pievelk, tā ir tā kā magnēts. Es domāju, tev pat grūti šajos milzīgos zābakos būt neuzspert pa bumbu, ja viņš šeit... Ja pieripoši, jebkuršos. Tieši tā, un tā jau ir tā futbola burvība, ka nu, nezinu, pat grūti izskaidrot, kurš to lai zina, bet tas ir tāpat tās, kā tu nostājoties šodien Daugavas stadionu malā, nu... Pa visu vairāk man gribētos uzskriet un usist pa vārtiem un pēc tam iekristajā zālē. Un tāpat tās ar bumbu. Ja bumbu šeit būtu, nu, varbūt mēs runātos spēlējot futbolu. Būtu mazliet aizelsušies droši vien, bet prieku tas sagādāt man par to šaubu nav. Jā, nu tu man gan izvēl iekārdināji spēlēt futbolu, kaut kas tur noteikti tāds ir, un vēl tam visam ir tiešām kaut kādi. Nu redz, tu man sačakarēji tām mašīnām visu dzīvi. Arī bišķiņi man piedod, jā. Tā kā man ir jāņem revanšs, un man varbūt, ka mums tiešām kopā jātais ir tas krāteri futbols. Un ja tu to organizēsi, es esam ierināk palīgā. Viennozīmīgi, tad nu... Es domāju, ka visi klausītāji to dzirdēja. Smiltenis atturās, mēs nākam ar bumbu. Smiltenis krāteris atturies. Varat piedalīties, klausamies dziesmu. You know well I'm a chicken fried. A cold beer on a Friday night. A pair of jeans that fit just right. And a radio. I was raised up beneath the shade of a Georgia pine. And that's home, you know. Sweet tea, pecan pie, homemade wine. Where the peaches grow. And my house, it's not much to talk about. But it's filled with love that's grown in southern ground. And a little bit of chicken fried. Cold beer on a Friday night. A pair of jeans that fit just right. And the radio, oh, I like to see the sunrise. See the love in my woman's eyes. Feel the touch of my precious child. And know a mother's love. It's funny how it's the little things in life that mean the most. Not where you live, what you drive, or the price tag on your clothes. There's no dollar sign on a peace of mind, this I've come to know. So if you agree, have a drink with me, raise your glasses for a toast to a little bit of chicken fried. And cold beer on a Friday night, a pair of jeans that fit just right. And the radio, oh, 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 I'd like to see the sunrise.
see the love in my mama's eyes. Feel the touch of my precious child. And know a mother's love. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs. Kaspar, nu tu šoreiz redzējis kaut kādas zivtiņas okeānā vai basēnā vai akvārijā. Viņas tā bareņā peld un hops, visi redzē pagriežas citu pusi. Tas baigais komandas gars, ne? Kā viņi zina, ka tas reizē jādara? Nu, divi varianti, vai nu ir kāda zivtiņa, uz kuru skatās, un viņa ir šī pirmā zivtiņa, vai gluži vienkārši no otras puses nāk haizivs. Tie būtu man divi skatāmi. Katri ieraugi. Jā. Tu esi baigi racionāls. Es man jau varu kaut kolektīvā apziņa tām zivtiņām ir. Nu, redz, katrs jau situācija ir no savas puses. Bet taču no es domāju, es, kas man liktos pagriezties jā. Citā virzienā. Es domāju, kāds, kurš man varētu parādīt, kāpēc ir jāpagriežās, vai tiešām nu, tā reāli haizivs nākt. Tad jau vairs neviens nedomāt vismu katrs savu pusi kaut kādā veidā. Bet kas ir tas komandas gars? Viņš arī būtībā tāds pats zivtiņu kolektīvs, kuras zina, ka tagad ir jāsit gols, un zina, ka vienam otram jāpiespēlē, un zina, kur jāatrodās. Tas taču tāds kaut kas tāds. Nu šeit ir viens. Viens ir praktiskais, viena ir tieši taktiskā domāšana un taktika, kur tiek slīpēta gadiem, un otrs jau ir šī improvizācija. Mums nav noslēpums, ka uz šīs skaistās pasaules ir cilvēki, kas viens otru saprot labāk nekā citu. Un nu, laukumā jau tieši tas pats. Ir cilvēki, kur gluži vienkārši labāk saprotās. Un parasti komandā ir viens līderis, kurš uzņemās vai vairāk līderi, uzņemās to lomu, tev diriģenta lomu. Un tā arī tas komandas mehānisms tiek veidots. Spēcīgs treneris vienmēr ir būtiski. Tā galvenā zivtiņa, lai ir labi, tas svarīgi, kas rāda pāriem, kur griezties. Galvenā zivtiņa, kur nevienmēr uzvedās kā galvenā zivtiņa. Klusiņām organizēt. Ir jau, jā, ir jau ļoti daudz, tā līderība ir tāda ļoti interesanta lieta, kur arī to var sportā un arī dzīvē ļoti daudz novērot. Es ievēros, ka tās skaļākās zivtiņas vai tās zivtiņas, kuras mēdz vairāk artikulēt, nevienmēr ir tie patiesie līderi. Tā kā nu šeit mēs došiem varētu veselu dziesmu par dzīvi izveidot pa sarunām ar pa līderību, bet kā man kāds kungs vienais teica, ka tādu īstu līderi var novērtēt tikai tad, kad viņš iziet no telpas. Nu tas, kas paliek pāri no viņa. Ko runā tad, kad viņš ir aizgājis. Tieši tā. Tas ir labs parametrs. Tas ir ļoti labs. Klausi, bet tā, ka tavā dienas laikā Anglijā ir kaut kāds tāds futbolistu stils, kā viņiem jādzīvo, kā viņiem, mašīnu jāpērk un kur kādā ēkā jādzīvo. Ja tur arī kaut kāds savu opozicionāru, kas dara otrādi un, brauc ar riteni uz darbu, lai cik viņam būtu makā. Nu, vispār vidējais sportists jau nav baigi gudrais vai inteliģentais. Viņš kopē daudz mēs pārējā. Pa lielam mēs esam tādas zivtiņas, kuras skrien tam baram līdzi. Un es neslēpšu, ka es kādā brīdī skrēju tam baram līdzi. Un tas bars ir tāds diezgan viegli paredzams. Bet nu, uz doto brīdi, man liekas, viens ir, ka ar daudziem futbolistiem strādā, tā teikt, cilvēki, kuri viņam paskaidro, kā viņam ir jāuzvedas, kas viņam ir jāsaka, kā viņam ir jāizskatās, lai viņš vairāk pievērst uzmanību, lai viņš varētu sev pārdot, lai viņš varētu vairāk sponsorus sev dabūt. Un tad otrs ir nu, šī kaut kāda dabīgā gribēšana, kā tu saki, braukt ar riteni vai, protams, ka ir, bet Anglijā sākotnēji, Anglijā kopā es nodzīvēju droši vien kāds 9-10 gadus, un pilnībā paskatoties, kāds bija tas pirmais gads un desmitais, tu jau varēji redzēt milzīgu evolūciju, tas, kāda ir futbolisti, jo futbols
nāca no tādas, varētu teikt, strādnieku klases sporta veida, kur katrs, kurš atnāca uz treniņu ar grāmatu vai kurš izbraukumā paņēmis bija līdz grāmatu, tika uzsvērts pa citu planētiet vai nu gluži vienkārši bija vārtsargs. bet es zinu, ka pēdējos gados nu, tas bija diezgan normāli, ja komandā bija kāds spēlētājs, kurš interesējās par kaut ko citu, ne tikai futbolu. Tā kā šī tendence mainās, un es domāju, ka viņi mainās uz pareizu un labo pusi. Un, nu, jā, viens ir šie personīgie treneri, kur tev parāda, kā dzīvot, un cits ir, ka cilvēkam došan ir dots stipri vairāk iespējas, kā izpausties, kā sev realizēt, un tās interešu lokas arī palielinās. Es zinu, bija kaut kāda amerikāņu statistika, pēc tā amerikāņu futbola karjeras beigām, kad 80% bankrotēja 5 gadu laikā tie sportisti. Kā ir ar futbolu? Es domāju, ka aizvien vēl diezgan līdzīgi ir. Es varbūt ne 80 būtu pārspīlēti, bet futbols, līdz sevišķi nu, augstākajā līmenī, nu, tev apkārt parādās ļoti daudz cilvēku, kur tev māca dzīvot, pamācīs, kā investēt naudu, jo es zinu, ka man jau arī čalim no Latvijas, tas bija baigi interesanti, ka tu atbrauc uz Angliju, tev tie ienākumi ir vienā līmenī, tad vienā brīdī viņi tev sāk palielināties, tu redzi, ka tev parādās padomdevēji, kur tev ir gatava mašīnu pārdot, kur tev ir gatava pastāstīt, kāds pulkstens man ir vajadzīgs, kur ir gatava parādīt, kur man ir jāiegulda šī nauda, kur ir gatava parādīt, kā optimizēt nodokļus. Nu, un tad bieži vien futbolistam pirmkārt jau nepietiek citu padomdevēju, kas varētu pamācīt, ka tad pretēji. Nepietiek pašam kaut kādu zināšanu, un viņš šādiem cilvēkiem uzticis. Un bieži vien šiem bankrotiem, šīm neveiksmēm, pat paši sportisti īsti nav vainīgi. Skaidrs, ka pašā sāknē viņi ir vainīgi, bet tā viņu aklā uzticēšanās, kaut kādā ziņā viegliprātība, varbūt tās negribēšana ieguldīt laiku, rezumējās tajā, ka liela daļa no šiem futbolistiem tiešām zaudē milzīgas naudas daudzums. Un, nu, tas klišejiskais jau ir tas, ka tu visu karjeras esi spēlējis, neko neesi redzējis īsti pa labu, pa kreisi, tu esi guldījis kādos, nezinu, fondos, pēc kāda ieteikuma visas savas līdzekļas, un tad tu attopies karjeras beigās, ka no tevis ir, tev nav īsti ne ģimenes, ne naudas, ne gribēšanas vairs kaut ko darīt, ne arī tās varēšanas kaut ko darīt, un tad parasti, nu, šie likteņi daudziem futbolistiem mēdz arī būt diezgan traģiski. Vispār šis posms, ka tu beidz spēlēt, viņš nav no tiem vieglākajiem. Tas ir psihologu lakām, mēram. Es domāju, ka psihologs ir viens, bet ļoti grūti, jo tas kāpiens no kalna, tas kāpiens kalnā ir milzīgi emocija piesātināts, un kāpiens lejā ir arī piesātināts ar emocijām, bet tās jau vairs nav tās pozitīvās emocijas, tā ir kaut kāda negribēšanās atzīt, ka viss iet uz leju. Nespēšanu to atzīt, kaut kādā veidā cīņa, un tas viss noved bieži vien pie diezgan nelabām sekām, un skaidrs, ka tas posms, ka tu vairs nezini, ko darīt, jo tā apziņa atnāk, kad nu ir viss. Un šī arī ir diezgan nopietna tēma, kurā mums futbolā gribētos strādāt, lai mēs arī Latvijas futbolistiem, kuri visu mūžu ir spēlējuši Latvijas izlasē vai tāpat tās virslīgā, lai mēs viņiem spētu parādīt šo ceļu, lai mēs viņus izglītotu, lai mēs viņus sagatavotu, lai mēs viņus pasargātu, varbūt tās no kaut kādām, nu, no kaut kādu neracionālu lēmumu pieņemšanas, jo futbols, mēs futbolā gribam piedāvāt kaut kādu nākotni katram mūsu futbolistam, jo mans piemērs pierāda, ka futbols principā jau nekad nebeidzās. Un izdzīt no sevis, ja es viņu nespēšu, to es zinu. Un tad es labāk šo savu pieredzi, šīs savas zināšanas cenšos realizēt savādākā veidā, bet turpat futbolā. Nu, tā kā, piemēram, Uļjāns Semjonovs braukā apkārt un vāķīja vecos olimpiešus, tad arī futbolā ir paredzēts kaut kāds process, kā piestīt vīrus, kas beidz karjeru. Tāda futbolistu arodbiedrība ir principā jebkurā futbola lielvalstī, un tieši tas ir orgāns, kurš rūpējās par futbolistiem, lai arī nebūtu šo daudz nepatīkamo stāstu par
bankrotiem un sabrukumiem un psiholoģiskām problēmām. Man prieks ir, ka arvien vairāk par to tiek runāts, ka futbols nesaistās varbūt tikai ar rožainiem laikiem un mašīnām un rock'n'roll, bet arī ar diezgan lielām un smagām problēmām. Un es domāju, jo mēs vairāk par to runāsim, nu, cerams, mēs kādam palīdzēsim, varbūt izvairīties no tā, kādam palīdzēsim meklēt palīdzību, bet tās noteikti ir tēmas, par kurām ir jārunā. Nu, ko ļoti mēs sākām marsiešiem, pa vidu parunājām par bērniem, kas tuvāko desmit gadu laikā pacels Latvijas futbolu, un beigās nonācam arī līdz vīriem, kas varbūt drīz beigs karjeru futbolā. Un mans beidzamais jautājums tev novēlējums latviešu tautai. Es zinu, ka mans moto vienbrīd bija dzīvē tāds izbaudiet katru sandviču, man liekas, es teicu. Nu, tad es arī novēlēšu izbaudiet katru mirkli. Tad būtu jāprasa, kāds ir tagad mans moto. Ja tu varu pateikt, saka arī kāds tagad. Tagad? Nē, es īstenībā esmu pieņēmis tādu savu apņemšanos, ka ko es noklausījos arī. Vairs jau neatceros, kur es daudz lietas neatceros. Jo tā sišana ar galvu pa bumbu laikam ir atstājis kaut kādas sekas, bet man kāds kungs pienāca, viņš teica embarrass yourself, respektīvi apkauno sevi. Es domāju, ka tas ir tāds ļoti labs moto, embarrass yourself. Tu esi tāds dažādu interesantu tiešu apkopojums, pat ja tu kaut ko neatceries, tas, ko tu atceries, ir gan interesanti. Es neatceros pašs cilvēks, kas droši vien, ka nav labi, bet tekstu atceries. Bet ceru, ņemot vērā, ka viņi šīs tēzes bieži vien ir angliski, tad varbūt tās, ka viņi nedzirdē šo raidījumu un ļaunā neturēs, bet pa lielam tā jau ir tā pieredze, laikam dažādu fragmentu, dažādu dzīves gudrību savākšanu, braukojot apkārt pa pasauli. Es domāju, tu teiksi, spēlējiet visu futbolu vai kaut ko tam līdzīgi banāli? Spēlējiet visu futbolu, tas, nu, tas nāk automātiski. Es domāju, ka tas pat nav jānovēl. Jā, tieši tā. Tas ir tā kā mašīnā iekāpjot, tu saproti, ka tev ir jābrauc, ieraugot Kasparu Gorkšu, tu saproti, ka tev ir jāspēlē futbols. Paldies tu, Kaspar, atnāc, lai tev izdodas. Viss labi. California with nowhere to start, and you left, so now what's here for me?